ko tu man miedzerāci? Nu, ko tu miedzerāci? Ble! Dari kā es, mīli to, kas tu esi. Vienalga, ko domā. Yeah. Kā iet? Paldies švagariem Kaspar par to godu, ka man nākas dzert aliņu. Bet, nu, neko darīt, zini mani, es pat tevis apvilku pidārtu. Galvā. Rajonā puiks kā barbari Hrum, hrum, un tevs nav kā lobari Puikas no rajončika Ikdiena nesteidzīga Dzīvīte bezbēdīga Puikas no rajončika Ikdiena nesteidzīga Labs, Aliņš, labs! Nu, nākošie, pacils uz šo dueli Būs Mareks Laizāns, Inters aizpurvietis un ui, Kaspars Dambu, jāk te jau bija. Tā, ka es jūs gaidu. Skarbi puikas vēl skarbākā pasaulē, vienai brīdīnā tiešauju pat ne tevē. Skarbi puikas vēl skarbākā pasaulē. Let go, and then just hurt me, until I oi, oi, oi.